Kings News. Утро на Болткоме. 672-12-93-9, 672-13-93-9, это телефоны прямого эфира, звоните, задавайте нам вопросы. Также у нас есть номер WhatsApp, по которому вы можете нам написать, это 2-300-61-91. Начать хотелось бы с такой темы, которая в последнее время она вдруг стала известна, о том, что готовится новая программа, которая позволит давать педагогическое образование людям, у которых уже есть высшее образование. Так, ну, можно ее просто сравнить с ЕСПМ-миссией, тем более, насколько я понимаю, эта программа тоже принимает участие. Вот хотелось бы узнать, в чем различие с ЕСПМ-миссией и как вы будете, не знаю, делить между собой людей? Es varbūt sākšu atbildēt pēc būtības, kas ir programma, ja, un tad arī nu, varēs saprast, kāda ir atšķirība. Tad tā pirmā lieta ir tāda, ka iespējamā misija Latvijā piedāvā savu pieredzi jau 12 gadu garumā, un ir pierādījies, ka tie cilvēki, kas iztur iespējamās misijas konkursu, 78% paliek izglītības sistēmā, no tiem puse skolā. Un tas nozīmē, ka tas procents, salīdzinot ar valstī, iegūto izglītību ir krietni efektīvāks, jo valstī katru gadu studē 1000 pedagoģijas studentu, bet uz konkrēto skolu iestādi strādāt aiziet 10-15% no šiem beidzējiem. Un tāpēc bija nepieciešams arī risinājums tam, lai pastiprinātu šo te skolotāju, jauno skolotāju ienākšanu skolā. Iespējamai misijai tika piedāvāt šī te problēma, un viņi uzņēmās kopā ar akadēmiskiem spēkiem Latvijas universitātē, Daugavpils universitātē, Liepājas universitātē šo risināt. Tas nozīmē, jaunajai programmai ir iespējamās misijas pieredze, metodoloģija, arī viņa mentoringa pieredze, bet ir klāt lūk šo trīs augstskolu akadēmiskie spēki. Un atšķirība ir ļoti būtiska. Tad pirmkārt, tie cilvēki, kas pretendē uz šo programmu, ir ar vienu augstāko izglītību. Tas nozīmē, viņi ir tikko iegūši aktuālās zināšanas, viņiem ir labas komunikācijas prasmes, es pieļauju labas svešvalodas zināšanas prasmes jaunākā pieredze tieši digitālajā kompetencē. Plus, viņi tiek testēti. Tad, un tas testi jautājums ir gaužām vienkāršs un tajā pašā laikā ļoti sarežģīts, ko viņi domā par mūsdienu bērnu. Ja šī atbilde ir, nu, ka jā, tā ir cita paudze, jā, viņi ir gan hiperaktīvi, jā, ar viņiem grūti strādāt, nu, tad droši vien tālākais ceļš uz šo programmu ir liekts. Jo, principā, atbilde ir gaužām vienkārša, katrs bērns ir potenciāls, katram bērnam ir savas iespējas un savi talanti, jautājums vai tā vide, kurā šis cilvēks nonāk, spēj to respektēt. Tad šis te bērna respektēšanas jautājums, tas ir pamatā, lai cilvēks vispār pretendētu uz šo programmu. Otra lieta, jau vasarā viņi modelēs stundas. Būs vasaras nometne, kur viņi ies tiešām bērna auditorijā, un viena lieta viņiem ir misijas apziņa, bet otra lieta, vai viņi vispār prot saskatīt, cik ilgi un kā var strādāt klasē. Un trešais, jau no septembra viņiem būs konkrēts līgums ar ļoti konkrētu skolu, 4 dienas nedēļā viņi strādās un vienu viņi mācīsies. Šis mūžīgais jautājums, vai viena gada laikā ir iespējams kļūt par skolotāju, es teikšu tā, ja cilvēkam ir aicinājums un ir iepriekšējā pieredze, kas nozīmē, es nezinu, es gribu būt ķīmijas skolotājs un es esmu pabeidzis ķīmiķis. Es domāju, ka viņa zināšanu, spēju, eksperimentēšanas pieredze ir krietni bagātāka nekā pedagoģijas programmā. Jā, noteikti viņam pietrūks uzreiz redzējumu, kā risināt noteiktus pedagoģiskus, es nezinu, situācijas, kā rīkoties varbūt emocionāli nestandarta situācijā, bet tāpēc viņam būs mentors. Un tad, kad jebkuru jautājumu sāk risināt ar gribu atrisināt, tas atrisinās īsākā vai ilgākā laikā. Tad, kad sāk ar jautājumu, kā to noliekt, kā to nepiepildīt, kādi ir šķēršļi, tad neatkarīgi no tā, cik būs ilgs laiks, tas neizdosies. Un es tikko biju starp citu arī Zagrebā, kur notika Eiropas ministru tikšanās par zinātnes jautājumiem, runāju ar Lietuvas kolēģi un tiešām nezināju, ka Lietuvā šāda programma darbojas jau vairāk gadu garumā. Es viņam mēģināju jautāt par rezultātiem, vai viņi patiešām jūt šo te rezultātu. Viņš teica, viņiem nav tādas tiešas atgriezniskās saiknes, interesi par šo programmu ir,
arī viņi šādā veidā risina šo te novecošanās, atauds problēmu, jaunas metodoloģijas ienākšanas problēmu, tā ka mēs neesam unikāli šajā gadījumā, mēs patiešām pārņemam praksi, kur es ceru, ka būs labi rezultāti. Да, это, ну, миссия действительно доказала свою состоятельность уже на протяжении многих лет. Да, не только она не два года, но я думаю, так как здесь помощь университетов, это не такая большая уже и разница. Еще, конечно, у нас много тем, на которые мы хотим поговорить, поэтому мы, может быть, так уже начнем перескакивать немножко, но очень хотелось бы поговорить про реорганизацию сети школ, потому что это такой волнующий очень многих людей вопрос. И, среди прочего, вы говорили в одном из интервью, что, на ваш взгляд, нехватка учителей – это своего рода миф, потому что сейчас они распределены неправильно. В некоторых школах слишком много, в некоторых школах, наоборот, не хватает. Даже ситуация, когда учитель работает на несколько школ. Как именно вы планируете мотивировать людей, которые сейчас, скажем, преподают в Риге, ну или там, не знаю, в каких-то местах, где учителей хватает, уезжать в Латгалы, в Курземы, в какие-то такие сельские регионы, Земгалы, чтобы учителей хватало везде? Jā, ну, atkal, pirmkārt, man mulsina šis jautājums par to, kā jūs motivēsiet. Man šķiet, ka cilvēks tajā brīdī, kad ir pasaulē un piepilda savu dzīves misiju, viņš pats gādā par to, ko viņš izvēlas, vai viņš grib būt laimīgs, un vai viņš gaida uz kādu, kas viņam pateiks, tev šodien ir jāiet uz turieni, tev šodien ir jādara tas, un tava dzīves misija ir šāda. Tāpēc man vienmēr mulsina šāds jautājums uzstādījums, tas, kas izskanēja beigās. Otra lieta atkal, atsaucoties uz Zagrebas tikšanos, es runāju ar Igaunijas izglītības ministri, un mēs ļoti labi zinām, ka Igaunija pēc starptautiskajiem rezultātiem šobrīd ir vadošā Eiropā. Un desmitniekā pasaulē pēc izglītības rezultātiem. Un Igaunijas ministre ļoti, kā saka, dziļdomīgi atbalstīja mani šai reformā, kas šobrīd notiek, un teica, ka īstenībā tajā brīdī, kad 10 gadus atpakaļ Igaunija rīkoja šo reformu, tā bija absolūti nepopulāra. Lielākā daļa skolotāju un iedzīvotāju un sabiedrības bija uztraukti, kas notiks ar skolu tīklu vai būs darbs un kāds viss attīstīsies. Un tāpēc viņi arī teica, ka šajā brīdī ir jārīkojas diezgan kardināli un pamata uzstādījums ir kvalitatīva izglītība. Proti tas, kāda nākotne būs bērnam. Nevis tas, cik komfortabli, ērti es jūtos ierastā situācijā. Un mēs ļoti labi zinām, ka jebkuras izmaiņas cilvēki pieņem nelabprāt, jo tā neapšaubām ir domāšanas ieraduma maiņa. Un runājot par skolu tīklu, šobrīd es esmu izrunājis jau ar 115 pašvaldībām, zinu iespējas un gribēšanu mainīties, un teikšu tā, ka mani ļoti priecē tās pašvaldības, kuras redzu, ka pašvaldības vadības strādā komandā ar izglītības nodaļu, ar direktoriem. Ir daudz tādu direktoru un tādu pašvaldību, kuri apsteidzot notikumus, ne tikai ir sakārtojuši savu skolu tīklu, parūpējušies par to, lai skolotājiem ir nevis vidēja, tas ir minimālais algas noteiktais rādītājs valstī, 790, bet tur jau šobrīd ir 850 un 900 šī te samaksa, kāda ir par darbu, un gādājuši visu, lai arī ir moderna vide un pārējās iespējas. Tāpēc šeit es uzreiz atkal gribu teikt, nevienmēr situācija atrisinās tajā brīdī, kad ir pieņemta atbilstoša ministra kabineta noteikumi. Un arī šeit es iedrošinu katru rīkoties pēc savām iespējām un skatīties, lai pat tiešām tajā situācijā, kas ir, viņi respektētu labāko. Tāpēc arī šī brīža gatavotais ziņojums, viņš būs uz marta mēnesi, visvairāk skars tieši vidējās izglītības iestādes. Mēs šobrīd mazāk fokusēsimies uz pamatskolu, bet tieši vidējās izglītības iestādes, un tur skaitļi ir diezgan, kā saka, nepielūdzami. Tātad, lai varētu realizēt kompetenču pieju ar diviem izvēļu groziem, proti respektēt bērna vajadzības un bērna talantus, minimums skolēni, kas ir vajadzīgi vidējā izglītības posmā, ir 45. Un līdz ar to atkarībā atkal no šiem te četriem līmeņiem, ko mēs esam piedāvājuši, un mums ir atsevišķi četras lielākās Latvijas pilsētas, tad ir administratīvie centri, tad ir novadi un retāk apdzīvotas vietas, un ir Eiropas Savienības ārējā pierobeža, kur ir vispār tikai četras vidējās izglītības iestādes. Tad no visu šī spektra, kas mums ir uz šo brīdi, apmēram puse atbilst lūk šiem nosauktiem kvantitīviem rādītājiem. Un piedodiet, es tikko biju Daugavpilī.
Un Daugavpils situācija ir tāda, ka 11 vidējās izglītības iestādēs 5 mēs patiešām redzam, ka tur ir 100 un vairāk skolēnu. Bet pārējās ir mazāk. Ir 40 vidējā izglītības posmā, 60, 70. Un, protams, ka var domāt, ka ministru kabineta noteikumi atrisinās Daugavpils situāciju, bet es gribu teikt, ka Daugavpilē jau sen pašvaldības līmenī, skolu direktoru līmenī bija jāvienojas, kā viņi redz šo skolu tīklu sakārtošanu un kā viņi to var nodrošināt. Jo kāds ir būtiskākais iebildums, kādēļ skolu tīkls nekārtojas? Principā loģistika. Tad viss saka, ja ceļa būtu labi, tā nebūtu problēma. Daugavpilī šobrīd, cik man ir zināms, ir par vēl transports un tā ir viena pilsēta. Un tās nav iemesls, kāpēc skolu tīkls nekārtojas. Un otra lieta noteikti, ka šeit ir jāuzsver, ka ir ļoti daudz tieši mazo novadu, nu, salīdzinoši mazo novadu, ja, piemēram, Salas novads vai Ropežu novads vai Saulkrastu novads, kur ir skaidra vīzija un skaidra koncepcija un skaidri sakārtots ne tikai skolu tīkls, bet jau darbojas kompetenču pieeja. Skolotāji saprot, kas ir sadarbība, bērni un vecāki ir ieguvēji, jo tiek respektētas konkrēti viņu bērnu vajadzības un viss notiek. Tad šeit ir jautājums atkal par gribu tam mainīties un par gribu pietuvoties tam, kas ir šī kompetenču pieeja, kur bērni centrēta, arī šo te, jāsaka, dažādo metodoloģiju respektējošā, arī digitālo kompetenci pieprasoši, ir šī te jaunās nākotnes redzēšana. Tāpēc skolu tīkla sakārtošana noteikti ir valsts un pašvaldības uzdevums kopā, un tajos momentos, kur mēs redzam šos te kopsaucējus, šī sakārtošana ir gana viegla. Un teikšu uzreiz, ka ar ļoti daudzām pašvaldībām šī saruna sanāk ļoti konstruktīva un ļoti mērtiecīga. Varbūt minēšu vēl Līvānu piemēru, un tas noteikti ir pārdomām tieši pašvaldību vadītājiem. Tad Līvāna novads ieradās arī ar ļoti skaidru redzējumu par to, kā viņi attīstīsies, bet viņi izgāja no divām pozīcijām. Tad nav noslēpums, ka Līvāna iepretim varbūt citiem šobrīd būs arī jaunais administratīvais centrs, un viņi to ir izcīnējuši ar uzņēmīgu rīcību. Viņiem ir divi uzņēmumi, kas ir pasaules līmeņa eksportētāji, un kas principā nosaka to, ka Līvāni attīstās un aug. Un Līvāna uzstādījums viņa tā arī saka, mūsu izglītības pārmaiņai dzen mūsu uzņēmēji. Viņi nepieņem tādu izglītību, kāda ir bijusi. Viņi saka, mums vajag tādu, lai mūsu bērni var mācīties un būt konkurētspējīgi jebkur pasaulē. Un otra lieta viņa saka, jā, un arī atrast jaunu skolotāju mums ir grūti, bet nevis tādēļ, ka viņš negribētu nākt uz šieni, bet tajā brīdī, kad viņš atnāk, viņš labāk izvēlas aiziet uz uzņēmējdarbības sektoru, jo tur ir labāks atalgojums. Protams, tas ir jautājums atkal valstī, un mēs arī darīsim visu, lai pedagogu atalgojumu kāpinājums būtu, lai sakārtojot šo sistēmu, mēs patiešām iegūtu kvalitatīvus pedagogus, iegūtu pārskatāmu sistēmu un iegūtu resursus arī, ko var ieguldīt šeit izglītības attīstībā. Jo šobrīd bieži vien pašvaldības risina sociālos jautājumus uz izglītības rēķini, un tā tam nevajadzētu būt. Вы говорите, что общаетесь с самоуправлениями, но при этом, нам известно, грядет административно-территориальная реформа, где количество и размеры самоуправлений поменяются, и не помешает ли это реорганизации школьной сети? Или потому это что... уже, вот, ну, вы как бы координируете? Моделējām, kas notiek, ja ir skaidrs, ka mainās šīs administratīva teritoriālās reformas ieskatā robežas, ja, un jā, ir tāda problēma gadījuma, kur skaidrs, ka var būt kaut kāds izmaiņas, bet vēlreiz uzsver, šobrīd mēs fokusējam uzmanību uz vidējās izglītības posmu, un valstī jau tā ir noteikti, ka sākuma skola ir tuvāk mājām, līdz ar to arī šīs iestādes droši vien arī pēc administratīva teritoriālās reformas cietīs vismazāk, vai, nu, ko nozīmē cietīs, tiks slēgtas vismazāk. Te pašā laikā, ja es redzu, ka pamatskolā Lubānas novads, 24 skolēni, 12 skolotāji, kas ir iesaistīti, es nezinu, ko jūs varat teikt, un ko var teikt, jebkurš radio klausītājs, vai tā ir efektīva, vai tā ir kvalitatīva, vai tā pat tiešām ir uz bērnu attīstību centrēta pieeja, man šķiet, ka nē. У нас вчера в гостях был Виктор Валайнис, который является главой
Ассоциации больших городов Латвии, и мы, среди прочего, мы говорили и о школьной системе, и мы попросили его задать вопрос вам, как бы в будущее, поэтому, если вы могли бы надеть, пожалуйста, наушники, у нас в записи сейчас прозвучит, что, какой вопрос он предложил. Про сеть школ и про эти вещи, например, как это идет. Конечно, она, я уже сразу говорю, что она ответит, что это все идет вместе, но большие города еще на сегодняшний день не знают, если вот новоц будет вместе с городом, сколько будет минимальное число школьников, которые надо, чтобы открыть школу. Для примера, если все остается для города, идет такой же принцип, как у новоца, это мало чего изменит. Если будет по-другому, тогда в Новоц, я думаю, где-то 10 школ надо будет закрывать. А у города нету где их поставить. Ну, то есть вопрос в том, по какому, если Новоц объединяется с городом, по какому количеству будет смотреться, не хотели количество учеников? Katra pilsēta ir skatāma atsevišķi, ja, un vienā atbildē es pat nevaru atbildēt. Es varu skaidri pateikt, ka, piemēram, Liepāja un Jelgava ir divas pilsētas, kas patiešām ir ļoti labi sakārtojuši savu skolu tīklu, un skaidrs, ka mēs arī ar Vilnīšu kungu esam runājuši, kas noteikti, piemēram, Liepājas novacīt kopā ar Liepāju. Cik mēs zinām, administratīva teritoriālajā reformā Liepājas novacīt šobrīd paliek atsevišķi, Liepāja atsevišķi. Kā Vilnīšu kungs arī precīzi norādīja, novadam pašam vispirms ir jāskārto savu sistēmu. Un tas arī notiek. Jautājums droši vien, ka visvairāk ir par Ventspili, kas šajā brīdī, un arī Jelgavu, ja, kas šajā brīdī tiek apvienotas kā pilsēta un novads, vismaz pēc reformas, kāda viņi ir iezīmēti. Ja. Arī tur situācijas ir ļoti, ļoti atšķirīgas, un skaidrs, ka korekcijas noteikti būs tajā brīdī, kad administratīva teritoriālā reforma notiks, bet vēlreiz saku sarunās ar izglītības nodaļu, mēs uzreiz mēģinām pārskatīt to spektru, kuras varētu būt tās skolas, kas mazinās, un kas tad notiek tajā pilsētas skolā. Nu, šeit līderi atkal ir Valmiera. Valmieras mērs jau šobrīd pārskata savu situāciju, viņš redz, kur ir tie novadi un kuras ir tās skolas, kuras viņš varētu lūgt, ne tikai, jāsaka, palīdzēt, bet attīstīt šo vidējās izglītības posmu, kas ļoti labi nodrošinātu visu spektru konkrētajā Valmieras novadā. Tas vairāk ir atkal katra novada izaugsmas jautājums. Skola ir absolūta pašvaldības funkcija. Izglītības un zinātnes ministrijas funkcija šajā gadījumā ir kvalitatīva un pieejama izglītība. Un mēs mēģinām saprast, vai tur ir pietiekami pedagogi, vai ir pietiekams atbalsta personāls, kas ir vajadzīgs, lai to rosinātu. Bet ne jau izglītības un zinātnes ministrija risinās katra novada infrastruktūras izmantošanas jautājumu, ceļa nosvaltēšanas gadījumu un to, ka nav pietiekams internets. Un kolēģi, ja no 2009. Gada ir bijis administratīva teritoriālā reforma, es brīžiem nesaprotu ļoti daudz novadus, kas gaida uz kārtējo dokumentu, bet nerīkojas proaktīvi. Principā, jā, valstī ir trūcis reģiona attīstības politikas, bet kā novadu vadītāji viņi nestrādā pirmo gadu lielākā daļa. Jautājums, ko viņi ir darījuši no 2009. Gada, lai panāktu, ka viņu pedagogs ir atbalstīts, ka viņu konkrētā sistēma ir sakārtota. Насколько вот эффективность школ в маленьких регионах, вот вы говорите об эффективности, сочетается ну, вот с социальной политикой, потому что мы знаем, что в ряде стран, вот в Японии был очень яркий пример, когда ради одного ученика сохранили движение по железной дороге, поскольку он отправился. Man ļoti patīk jūs Japānas piemērs, un es domāju, tajā brīdī, kad jūs to minat, jūs noteikti salīdzināt arī viņu izaugsmas rādītājus, ekonomiskos rādītājus. Un vēl viens ļoti svarīgs kritērijs – sabiedrības līdziesaistes un kritiskās domāšanas spēju. Ja tas mums būtu līdzvērtīgs, es domāju, mēs arī risinātu līdzīgas problēmas. Šajā brīdī mūsu attīstības koeficienti ir drusku citi. Un, diemžēl, te atkal man jāmin ir Igaunijas piemērs un Mailī Reps, kā tiešām ļoti iespaidīga ar izglītības un zinātnes ministra Igaunijā, viņa tādu piemēru minēja. Viņi saka, es rādu, kāda ir skola tīkla attīstība un minu šos te parametrus un skaidrs, ka neviens nav apmierināts ar to, ka mainās skola tīklas, ka viņš ir jāsamazina. Un rādu pasaules tendences, un pasaules tendences ir tāds, ka piemēram, tai pašā Igaunijā 2035. Gads, 40. Gads, 90% iedzīvotāji ir koncentrēti Tallinā un Tartu. 10% paliek teritoriju.
Viņi saka, kolēģi, jūs varat nepiekrist man, jūs nepiekrītat šīm prognozēm, jūs nepiekrītat pasaules tendencēm. Mēs varam protestēt, mēs varam nostāties kategoriski, bet man tā šķiet, ka optimālākais, ko ir darīt, mēģināt sadarboties, saprast, kā mēs šobrīd to, kas mums ir, varam izmantot efektīvi un gādāt, lai skolotājs un bērns ir atbalstīts, lai viņi iegūst izglītību labākajā kvalitātē šodien, nevis pēc 10 gadiem. Kā ļoti daudzās pašvaldībās saka, viņi saka, nu, neaiztieciet mūsu skolu, nu, lai tur līdz pēdējiem bērnam tiešām paliek. Un nav korekti šis piemērs, bet tas piemērs, kas man nāk prātā un ļoti spilgti rāda arī mūsu sabiedrības domāšanu. Katrā novadā un katrā pagastā joprojām ir vietējie veikali. Un ir jautājums, vai cilvēki patiešām iztiek ar to, kas tur ir, vai viņi pamatā savus iepirkšanās paradumus organizē citādi, ka vietējo veikalu viņi izmanto pirmās nepieciešamības precēm, bet vispārējo viņi iegādājas citur. Tā nav analoģija, bet tas ir tas princips, kas varbūt daudziem ir saprotamāks, ja? Ka arī šajā brīdī, lai kā mums gribētos demografiskā situācija un ekonomiskā situācija, nu vienkārši neļauj vairs būt tik izšķērdīgiem un nevis izlikt naudu infrastruktūras uzturēšanā, papildus tehniskā personāla nodrošināšanā, bet patiešām šo finansējumu veltīt spēcīgai skolai, skolotājam, atbalsta sistēmas veidošanai, jā, loģistikai, kas ir nepieciešama, un modernai mūsdienu izglītības vidē. Tas ir primārais. Хорошо, есть ещё одна тема, которую мы не можем не затронуть, и она, я подозреваю, займет какое-то количество времени, поэтому хотелось бы ее начать. Это вопрос языка образования. Это такая тема, которая часто поднимается. Я хотел бы сразу оговориться, потому что часто, когда дискуссия возникает, неправильно там понимают друг друга стороны, я сразу скажу, что в государственных школах, на мой личный взгляд, со мной, я думаю, многие не согласятся, я считаю, что должно быть на латышском языке образования в основном. Я с этим полностью согласен. Латвия – страна, ориентированная на национальное саморазвитие. Латышский язык – это ценность, его нужно развивать. Я согласен с тем, что это происходит в государственных школах. Там уже в каких пропорциях начальная и средняя школа – это отдельный разговор, очень такой детальный. У меня вопрос про частные школы. Почему частные школы, которые государство, насколько я понимаю, теоретически может даже вообще не финансировать, почему там не может быть образование на русском языке? Mm-hmm. Nu, te ir vairākas lietas. Tad pirmām kārtām šīs izmaiņas saistībā ar valsts valodas ieviešanu noteiktās proporcijās 19. līdz 21. Gadam, viņas patiešām ir ieviestas jau 2018. Gadā. Jā, tad tas ir pieņemts lēmums, un es ienācu vidē, kurā tas jau darbojas. Otra lieta, ka principā šajā brīdī valsts finansē pedagogu mēdotācijas pilnīgi visās skolās, tātad sākot no publiskajām un arī privātajās. Tātad šī mēdotācija ir nodrošināta. Trešā lieta, izglītības un zinātnes likumā, tieši privātās skolas ir rosinājušas, ka pašvaldībai ir jāpiedalās arī to uzturēšanas izdevumu sekšanā. Šī norma gan ir atlikta jau līdz 21. Gada 1. Septembrim, jo skaidrs, ka kārtojot šo pašvaldību skolu tīklu, nu būtu diezgan neloģiski uzreiz uzkraut viņiem vēl papildus izdevumus uzturēšanai, jo tas ir tas, pret ko it kā, nevis it kā, bet mēs iebilstam, ka tieši tur reizē tie pamata izdevumi. Un tāpēc tie ir tā kā vairāk šķēršļi, jā, tad jūs sakāt, ka valsts varētu nepiedalīties, droši vien, ka viņi varētu nepiedalīties, bet šobrīd viņi piedalās šādā veidā, vismaz mēdotācijas nodrošināšanā. Tad tie, nu, tā ir tā vide, kurā mēs strādājam, jā. Uzreiz teikšu, ka skolās, kurās ir starptautiskie līgumi, arī mazākuma tautību skolās ir iespēja joprojām mācīties dzimto valodu un tādu paliek. Un privātās privesti, kādās skolās var mācīties na ruskom jazykē? Mazākuma tautību skolās, 1-6. Klase, 50% latviešu valoda joprojām nekas nav mainījies. Jā. Un tad tas darbojas, un tas notiek vēl jau vairāk vidējās izglītības posmā, tajā brīdī, kad skola veido savu izvēļņu grozu, arī tur ir iespējams ieviest savus priekšmetus, jaunus priekšmetus. Es pat, piemēram, inicēju latgaliešu rakstu valodu novadmācību un zinu, ka tieši tāpat katra mazākuma tautība, poļu, ukraiņu, krievu noteikti var valodas un literatūras un arī noteikti vēstures, kuras šajās te konkrētajās valodās piedāvāt. Tā ir ne tikai viņu
iespēja, bet tas ir arī tas ir tiesības to darīt. Jā. Cits jautājums par šo privātās izglītības, kā jūs sakāt, nu, varbūt absolūtu norobežošanu no valsts. Es nezinu, vai tas ir iespējams, jo šobrīd visu laiku mēs ejam visās jomās, vispārējā izglītībā, augstākajā izglītībā, uz kontaktu meklēšanu, kā vairāk sasaistīt publisko un privāto finansējumu, jo skaidrs, ka tā modernizācija, tā efektivizācija, kas ir vajadzīga, bez privātā finansējuma viņa nedarbojas. Ja? Iespējams, ka tas ir viens no šiem te soļiem, kā dēļ visu laiku arī šī sasaista notiek. Vai būtu iespējams tāds skolas, kur ir tikai, piemēram, krievu valoda, man ir grūti atbildēt, kā filologs es teiktu nē, kā dēļ, tādēļ, ka dzīvojot noteiktā valstī, cilvēku pienākums ir zināt šo valsts valodu, tas ir viņa pienākums. Un viņa tiesības ir patiešām attīstīt un tālāk izzināt un kopt arī savu dzimto valodu. Es respektēju abas divas, bet es godīgi sakot nespēju saprast nu, šādu te vienas valodas skolu. Jo vairāk arī pasaulē mēs redzam šo tendenci, ka tur, kur droši vien vēsturiskais kontakts ir bijis cits, tur šī daudzvalodas skola ir ļoti normāla parādība. Vēl viena lieta, ko noteikti teikšu, ka attīstoties digitālajām prasmēm un ņemot vērā to, ka mēs paši esam lūk šie te globālie spēlētāji tieši mašīnu tulkošanā un Tilde ir viena no tām kompānijām, kas šobrīd konkurē pasaules tirgu ar lielākajām, jāsaka, mašīnu tulkošanas kompānijām, šis jautājums risināsies dabiski. Un droši vien, ka apmēram pēc 10 un 15 gadiem nebūs problēma Latvijas vidienē, vidē, jebkurai daudzvalodas skolai. Šajā brīdī es uzskatu arī, ka šis lēmums pāriet uz valsts valodas apmācību ir drusku vēls, jo, ko mēs redzam arī monitorējot skolas, ļoti daudzās skolās problēma valodas apguvē vai pārējā uz šo te valodas apmācību nav viss skolēns, bet ir tieši skolotājs. Un ja 30 gadu laikā, kad tik nodrošināt šeit kursu un dažādu atbalstu pasākumu, skolotājs vai, es nezinu, skolas vadība nav izšķīrusies par to, ka viņiem tas ir pienākums, ir grūti teikt par tālāko attīstību, ir grūti prognozēt, kādu izglītības kvalitāti mēs piedāvājam. Tas ir problēmas spektrs, kas vienkārši ir radījis šādu vidi un kas ir radījis šāds apstākļus, kuros tas notiek. Я хотел бы уточнить, в Риге есть замечательная школа, Рига Старлатийская школа, Рига International School, в которой учатся в том числе дети, дети, которые переехали сюда жить, это, скажем, там, дети послов, например, и так далее. Yeah. На каком языке там будет осуществляться образование после реформы? Пилнег тат подкат, виньем шобрит ир валод политик. Tad starptautiskajos, es minēju uzreiz, starptautiskajos līgumos viņu konkrētā apmācība norit tā, kā starptautiskajā līgumā ir noteikta. То есть там сейчас, ну, там останется всё на английском. Es domāju, ka viss angļu valodā nepaliek nekad, un latviešu valodas stundas tur parādās, protams. Nu, это не 50 на 50, это 90 на 10. Protams, jā, mums ir arī franču licei un citas skolas, tieši starptautiskie līgumi. То есть, хорошо, если появится школа, просто, сейчас говоря, не знаю, если у нас школа с международным договором с Россией, но если такая школа появится, будет... Tad mēs arī izskatīsim šo jautājumu, jā. Хорошо. И у меня еще вопрос, который вы тоже упомянули про обучение на разных языках и про международный опыт. Я специально как раз вчера посмотрел несколько исследований, я искал, в принципе, исследования на влияние языка на образование. Кстати, сразу спрошу, в Латвии проводилось такое исследование, потому что я не смог его найти, честно говоря, про то, как язык обучения влияет на качество образования. Es teikšu tā, ka ik pa brīdim jātiek veikts valodas politikas pamatnostādņu monitoringa sakarā šāds pētījums, un šobrīd tieši jābūt ir jaunā pētījuma datiem. Un droši vien, ka ņemot vērā, ka tieši no burtiski nākamās nedēļas mēs sākam strādāt pie nākamajām valodas politikas pamatnostādnēm, šis pētījums drīz vien parādīsies arī kā aktuālais. Просто те исследования, которые я нашел, все говорят о том, что если ребенок учится не на родном языке или там, в какой-то пропорции не на своем языке, это влияет на его качество образования. Скажем, в Индии на 18% падает уровень образования, на 20% падает уровень поступления в высшее учебное заведение. В Филиппинах, точнее в Сингапуре, филиппинцы, которые учились на английском языке, исследование показывает, что если не давать им возможности работать на родном языке,
то это влияет на... Учиться или... Я вот про что говорю, потому что когда вы говорите 50 на 50, подразумевается как? Что приходит ученик в класс, ну, скажем, первый класс, ребенок, который... Потому что сейчас детские сады пока... Я тоже, вы знаете, хотите детский сад тоже вести латышский язык, но пока как есть. Приходит ребенок из русскоязычного детского садика, на латышском, предположим, не говорил вообще, потому что в семье он не говорит на латышском, садик у него тоже латышского минимум. Приходит он в школу, зная латышский очень минимально. И так, это не единичная ситуация, это достаточно массовая проблема в Латгалии той же самой. Рига и Даугавпилс. Да, и в Риге в том числе. Ну, в Даугавпилс это еще... Я уже упомянула, что полностью парейас Латвии светас первым картам шис яотаймс не тек актуализац, вторым картам тас видис яотаймс. Un šeit ir vēl viens jautājums, jūs sakāt, cilvēks atnāk uz skolu un viņam nav bijis principā šī vide, tad man ir jautājums vecākiem, vai dzīvojot citā valstī viņi nelieto medijus, vai viņi nelieto kultūras programmu, vai viņi vispār neiziet ielās? Tas tā drusku dīvaini izskan, sanāk tā, ka dzīvojot konkrētā valstī, jūs principā norobežojoties no šīs valsts, jūs vēlaties, lai valsts visu laiku atbalsta, bet jūs nevienā brīdī nemēģināt šo te barjeru laust. Я попрошу прощения, потому что я сам из Даугавпилса. Я учился в тогда еще русском лицее, сейчас он называется технологический лицей. Латышский язык у меня был разве достаточно неплохо, по крайней мере, мне хватило, чтобы поступить в латвийский университет и закончить там образование на латышском языке. И тогда я попал в латышскую среду. В Даугавпилсе, ввиду исторических особенностей, культурологических особенностей, как угодно их называйте, в Даугавпилсе подавляющее число людей, для которых русский родной язык. Я извините, 50% латвейши такая. Чтобы найти латышскую среду, это нужно не просто выйти на улицу, это нужно очень сильно постараться. Тем более, я напомню, мы говорим про детей дошкольного возраста. Un медиа этапа. Тешам льот вэг ценстейс, лэ шобрэйт. Нет, конечно, не очень. Но когда тебе 5 лет, и ты выбираешь посмотреть мультики на русском или на латышском, ну, тебя нужно заставить смотреть мультики на латышском. Опять-таки, возвращаясь к своему опыту, уже будучи в школе, там, в классе 5-6, я смотрел мультики на латышском, потому что они были... Просто тебе программа была более интересна мне. Но это уже в 5-6 классе. Я к чему веду? Когда вы в первом классе предлагаете 50 на 50%, приходит ребенок в класс, опять-таки, в детском саду изучается на достаточно низком уровне все, в сравнении с первым классом. Он приходит, скажем, на урок математики, и он половину материала получает на неродном языке. На языке, который он практически не знает. С таким же успехом можно было половину преподавать на английском. Тоже изучать по мультикам, по, не знаю, в интернете, а потом приходить и изучать крайне важные основы, которые закладываются, изучать на неродном языке. И в моей голове получается так, либо два варианта, либо мы половину материала изучаем на неродном языке, либо мы в два раза уменьшаем количество получаемого материала и просто проходим его билингвально, вначале по-русски, потом по-латышски. Вам не кажется, что дети, для которых латышский язык неродной, придя в первый класс, где половина образовательного содержания будет на латышском, просто недополучат базовых знаний, и потом будет намного сложнее их восполнить во втором, в третьем, четвертом и так далее классах. Es domāju, ka tur tiešām ir nepieciešams pētījums, lai piekristu, vai tieši otrādi jāsaka noliek to, ko jūs sakāt, es to šobrīd nevaru, jo man šādi dati nav. Bet tā otra lieta, ko es gribētu teikt, ka pirmām kārtām pirmskolas izglītība arī mainās. Un kompetenču pieeja pirmskolas izglītībā darbojas jau kopš šī gada septembra, 19. gada septembra mācību gadu, jā. Un tā arī maina šo attieksmi un maina to sagatavotību, kādā bērns ienāk skolā. Tā ir tā viena lieta. Otra lieta, es domāju, ka te ir jābūt ļoti tālredzīgai skolas vadībai, un viņai ir jāizvēlas, viņiem ir izvēles iespējas, ko viņi piedāvā latviešu valodā. Un droši vien, ka viņiem ir jāskatās, kāds ir viņa skolotāja arsenāls, kāda ir bērna sagatavotība. Un trešā lieta, ko es minēšu, atkal ārzem pieredze, un, protams, ka tas mazākuma tautības skolām tad tiešām ir vienkārši jāprasa. Tad vēstnieks, kas pārbrauc otrajā, bērns ir otrajā klasē uz Ameriku, skaits, ka viņi ir šeit mācīsies tikai latviešu valodā, un tieši tā, kā jūs sakāt, angļu valoda viņa absolūti nezina, vienu gadu viņai ir papildus stundas angļu valodā. Un tajā brīdī trešajā klasītē viņa brīvi sāk startēt jau visā angļu apmācībā. No, tu tad te ir laiks, te ir laiks, jā, te ir laiks par to, ka varbūt tas ir ļoti racionāls priekšlikums, bet no mazākuma tautības skolām es neesmu citējis vai saņēmis šobrīd šādi, ja? Varbūt ir nepieciešams skolotāju palīgi, kas asistē tieši valodas stundās, ja?
Та Гарвейгл, решаем проблему. Легко решаем проблему. У нас не хватает учителей, а вы хотите еще вести у помощников учителей. И в курю агадима шобрейд школотай он школу скайц ир кретный лиелакс, нека школаем скайц. Cits jautājums, vai sistēma grib kārtoties. Un tā kā jūs tikko dzirdējāt, un es jums ilustrēju šo situāciju, sistēma īsti kārtoties negrib. Un tā ir dažādi apsvērumi, bet visbiežāk man šķiet tieši šī tradicionālā domāšana. Un ko es saprotu ar tradicionālo domāšanu? Es nezinu, vēl 20 gadus atpakaļ cilvēks domāja, es pabeidzu augstākās izglītības iestādi, es esmu iegūst diplomu. Lieciet man mierā, es esmu izskolojies, es tagad strādāšu. Viņa, es nezinu, ideālajā proporcijā vienā darba vietā. Šis laiks ir absolūti garām. Pirmkārt, mēs dzīvojam mūža izglītībā, jebkuras profesijas, kur nu vēl pedagogam vai augstskolu pasniedzējiem, viņam visu laiku ir jābūt izglītošanās procesā. Otra lieta, tie ir ideāli apstākļi, ja tu patiešām atrod tādu darba vietu, kurā tu spēji nostrādāt lielāko savu mūža daļu. Bet te pašā laikā mēs redzam jauniešu mobilitāti. Mēs redzam, ka viņi spēj mainīties, piemērot elastīgi savas zināšanas un prasmes, un, ja ir nepieciešams, mainīt arī šo profesionālo ievirzi. Tāpēc nu, šajā brīdī es vienkārši runāju par to, ka problēmas ir izcināmas. Un, ja tā būs akūta problēma, un mēs patiešām pēc viena gada nu, mērīsim, skatīsimies, es pieļauju, ka tas ir viens no risinājumiem, tas, ko es jums arī saku. Lūk, tā ārzem pieredze ļoti daudz, tāds pieredze ir ar nu, dažādās valstīs, ar ļoti dažādām, jāsaka, cilvēku kategorijām, ar migrantiem, ar remigrantiem, ja, kāpēc Latvijai lai būtu izņēmums. Ja mums tā ir, varbūt, jauna situācija, bet es domāju, ka risinām. Дистанционное образование, вот, потому что в интернете часто возникали призывы, например, вот, что можно учиться на русском языке дистанционно, вот насколько ваше министерство рассматривает ли такие возможности обучения и принимают ли его во внимание? Ну, это две лица. Ja runa ir par digitālo kompetenci un tiešsaisti, ja attālināto mācīšanos, absolūti par. Es pat esmu rosinājusi izstrādāt teiksim tā, nodarbību ciklu, kas ir saistīts ar STEM jomu, kur mums visvairāk pietrūkst profesionāli skolotāji, skolotāji, kas strādā jaudīgi ar jaunu metodoloģiju, ja, un iespējams, ka nākamajā gadā tas sāk darboties. Tad tur es neredzu nekādas šķēršļas. Cits jautājums ir atkal tieši par šo apmācību, vismaz tas, kas līdz manīm ir nonācis, ka ja tā ir tālmācības programma, ko piedāvā Krievija, nav noslēpums, ka Krievija nepārtraukti izmanto šo ideoloģiju, nav noslēpums, ka mediju pratība un analītiskās spējas sabiedrībā ir krietni zems, un tas, ko jūs arī vairāk kārt minējāt, un tam ir patiešām pievērst maksimālu uzmanību, nešķirojot pēc tautības izglītības un zinātnes ministrijai, krietni lielāku uzmanību ir jāpievērš vecāku izglītošanai un vecāku līdzatbildībai skolā. Un te ir vairāki, teiksim, vairāki līmeņi. Tas pirmais līmenis, ja mēs runājam tieši par mazākumu tautību skolām, tad Latviešu valodas aģentūra vairāk gadu garumā sadarbojas ar Salaspils novada domi, un viņiem jau ir ļoti laba pieredze, ko nākamajā mazākuma tautību konsultatīvajā padomē viņi demonstrēs arī citām skolām, un mēs domāsim par to, kā varbūt, ja ne nākamajā, tad aiznākamajā gadā to ieviest kā praksa tur, kur ir mazākuma tautību skolas. Tā otra lieta, PISA rezultāti rāda, ka mums ir diezgan augsti mobinga rezultāti, diemžēl, un tas nozīmē, ka mans mērķis ir no 20. Gada septembra panākt, ka skolā katrs vecāks slēdz līgumu ar skolu, kurā ir precīzi atrunāt viņu pienākumu, viņu tiesības, un tur mēs varam paredzēt arī, paņemsim, šo te kādu apstākli, ja mazākuma tautības skola direktori nāks ar savu iniciatīvu. Viņiem būs kāda konkrēta priešlikuma, apskatīt kādu konkrētu priešlikumu, kas ar to ir saistīts, un varbūt pastiprina tieši šo te valodas labsajūtu jebkuras tautības bērnam Latvijā. Ja. Tā kā, nu, tas ir darbs, kas mums ir priekšā šobrīd jau Valsts izglītības satura centrs strādā ar satura skaidrošanu vecākiem, stāsta, ka kompetenču pieeja nenozīmē atteikšanos no zināšanām, bet stāsta, ka tā ir pieeja, kurā, ja tev ir zināšana minimuma, zināšana A, bet zināšana pamats, tev ir jāprot un jāmāc bērnam tālāk, kā tās funkcionē praktiski.
Еще одна тема, которая у нас уже совсем мало времени остается, но тема, которую, к сожалению, забывают, когда ведут с вами интервью. Многие забывают, что Министерство образования еще отвечает за спорт. Поэтому хотелось бы в самом конце очень быстро о нем поговорить. После налоговой реформы, которая у нас прошла, все спортивные федерации жалуются на уменьшение финансирования. И говорилось о том, что когда налоговая реформа готовилась, предполагалось, что да, после нее меньше платят спортивным федерациям, но увеличивается финансирование со стороны Министерства образования. Как с этим обстоят дело? Потому что сейчас, конечно, очень многие жалуются в мире спорта на это. Я тешам не отвечу про то, вай тик текц, ка узрейз тикс паукстинац излитибс, зинац министрис лиц финансеемс. Это было еще до вашего прихода. Лаби. Ну, тад es тешам не то нофиксейс. Я ка рисинас ши ситуация? Ну, тад пирмам картам узрейз текш та, ка мус ризвейдот ари спорта finansēšanas un tiksim, tā struktūras sistēmas izveidošanas darba grupa. Pagājušajā gadā mēs pamatā strādājām pie šiem te sporta finansējuma piešķiršanas kritērijiem federācijām. Un tur droši vien arī būtiskākās izmaiņas, jo principā Nacionālā sporta padoma, vēlāk ņemot vērā šos jau priekšlikumus, vienojās, ka mēs nedosim vienkārši bāzes finansējumu katrai federācijai. Tātad iepriekšējā pieredze bija tāda, ka 21 tūkstoti iedot 99 federācijas ir fiksēts ja, Latvijā, iedot vienkārši katrai federācijai. Bet tomēr skatīsimies arī šos kritērijus, kādi izpildās. Un tika panākt vienāšanās, ka viens no tiem kritērijiem arī šim finansējumam saistīts ar to, īpaši, kur ir olimpiskie sporta veidi, ja, ka ir piedalīšanās olimpiādē, nav piedalīšanās olimpiādē, un vai ir arī kāds medaļnieks pirmajā sastajā vietā bijis. Un tad attiecīgi tur ir 7, 14 un 21 tūkstotis. Tas arī šajā gadā ir noticis. Skaidrs, ka sporta federācijas īsti uzreiz sajūtot šo finansējumu kritumu, kas ir tieši ikdienas vajadzību nodrošinām īsti apmierināts nav, bet tālāk šis jautājums arī tiks risināts. Tas, ko jūs runājat par nodokļu politiku, ja, jau šobrīd ir panākt, ka tomēr ir drusku lielāk atvieglojumi tām organizācijām, kas patiešām ziedo, bet jautājums ir aktuāls un mēs patiešām arī nu, tūlīt nāksim kopā un skatīsimies piedāvājums, ko šobrīd izsaka gan sporta nozari, gan politikas veidotāji. Nu, es teikšu tā, es nejūtu no tiem izteiktiem priekšlikumiem kādu vienu, kas būtu ļoti, ļoti labs un spēcīgs, jā, jo runa iet piemēram gan par šo te sporta loteriju un ka tai daļu finansējumu varētu novirzīt pat tiešām uzreiz sportam. Gan par šo te tajā brīdī, kad nu, katalizatorā tiek prognozēti šie sporta rezultāti. Runa ir arī par šādu nodevu. Runa ir par to, ka būtu nepieciešams atsevišķs fonds, un fonda ideja varbūt viņa ir arī vislabākā, ja? Bet kas man drusku biedē, es pati esmu kā nevalstiska organizācija pārstāve ļoti blīvi izmantojis valsts kultūra kapitāla fondu. Zinu, ka zinātnieki domā par tādu fondu, zinu, ka šobrīd arī tiek domāts par prasmju attīstības fondu, un ja tur vēl atsevišķi ir sporta fonds, es jau vienkārši uzreiz sajūku pati, nu kā mirstīgs cilvēks sajūku fondos, ja? Bet ir skaidrs, ka te ir vēl viena lieta, izglītības un zinātnes ministrs, vairāk ir jādomā par jauniešu sportu, par to, kā mēs nodrošinām šo te ataudzes sagatavu veselīgu dzīvesveidu un augstas klases sportu atbalstu noteikti jā. Bet vai mums ir jāfinansē absolūti visa hobija lieta? Tas ir ļoti liels jautājums un tas ir diskusija temata arī šajā gadā. Спасибо. К сожалению, время подошло к концу. У нас в гостях была министр образования и науки Илга Шуплинска. Спасибо. Всего доброго.